Jā, tad ir jautājums par ārkārtas situāciju medicīnas nozarē. Jā. Varbūt jūs jau vienkārši paraksturojat, kā jūs šo situāciju redzat. Jā, jā. Nu, tad neatliekama medicīniskā palīdzība. Neatliekamā tas nozīmē pirmā, svarīgākā, gan nogādāt cilvēku, no kur viņš atrodas, uz palīdzības sniegšanas vietu un šos palīdzību saņemt. Nu, tas ir tā kā obligāti. Jā. Tā var būt sākot ar dzemdētāju un beidzot ar autoavāriju, kur var būt ļoti izšķiroši. Ļoti izšķiroši. Situācija, kad ārkārtas situācija un kad tur nevar sniegt laikā palīdzību, jo tur jau ir laiks, ja 15 minūtēs jānokļūst līdz tā, 15 minūtes jānogādā uz slimnīcu. Tas var būt letāls sekas. Kur tur ir problēma, izrādās? Izrādās problēma ir tāda, ka tika piešķirta nauda mediķu darba samaksai, tajā, es saukšu pēcām, ātrajā palīdzībā, bet 30% pieaugums, bet 10%, vienu trešo daļu no tās naudas atdeva šoferiem. Un tiem ārstiem tad nevis 30% pielika, bet 20%. Pareizs gājiens. Nu pagaidi, nu ja mediķiem, tad mediķiem. Ne, skaidrs, ka ekipāža sastāv arī no šofera, un viņiem tur kaut kādi 700 eiro, es brīnos, ka tur vispār kāds brauc. Ja? Nu tā, un iznāk, ka šiem mediķiem ir mazākais pielikums. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, neatliekamā palīdzība, mediķi ir ļoti šaurs cilvēku loks, un pieņemsim Ventspilī, nu cik viņi tur, es nezinu, cik tā, 4 ekipāžas vai cik, nu cik tā tur to mediķi, ja? Līdz ar to, ja tur kāds saslimst, aiziet prom, tur ļoti, ļoti grūti kaut ko nomainīt, ja? Un aizvietot. Kādreiz bija pie slimnīcām, to varēja vieglāk izdarīt. Nu, ko šādos apstākļos vajag darīt? Nu, tad vajag vienkārši lieta, kad jā, visiem 30%, tad arī mediķiem ātrā neatliekamā palīdzībā 30%. Tad tikko 7 miljoni dalīja, tur nemaz tā summa nav tik liela, viņu vajadzēja iedot. Tas nenozīmē, ka nauda aizstāja cilvēku, bet vismaz tas būtu stimuls, varbūt kāds no kas aizgāja, tas atgrieztos. Ja? Nu, lūk, šobrīd saka, kad jāgaida jaunā valdība, kas tur, nu, kā var gaidīt neatliekamā palīdzība. Bet es gribētu, kad, nu, es nenovēlu, bet, nu, tomēr, kādam no tiem, kam jālēm, ja, viņš izsauc ātro palīdzību, viņš saka, zinat, mēs jums nebrauksim pakaļ, bet jums jāgaida jaunā valdība, ja, saprot. Nu, labi, Bordāns nosauc, bet nu, tas jau viņš jau neaizviet to neatliekamā palīdzību. Nu, anekdoti. Es uzskatu anekdoti, šobrīd dzimusi anekdoti, kā nedrīkst risināt valstiskus jautājumus. Tagad par stacionāriem, tur arī tagad šūmējas. Izrādās, 15. maijā Satversmes tiesa pieņem lēmumu, kad pa virsstundu darbu mediķiem jāmaksā pilna maksa, tad dubultā. 15. maijs. Cik ir pagājuši no 15. maija? Pusgads, pareizi? Bija laiks atrisināt jautājumu. Jautājums nav atrisināts. Naudas nav. Un ārsti nedrīkst strādāt vairāk kā 8 stundas nedēļā. Nu, vēl viņi traktē, ka tur ārstniecības likumā vēl 5. Nu, labi, 13 stundas nedēļā, reiz 4 nedēļas, 52 stundas mēnesī. Bet vidējā noslodze ir pusotra slodze. Tātad, ir drīkst strādāt 1,3 slodzes, bet vajag 1,5. Kas strādās 0,5 slodzes? Fuj, 0,2 slodzes. Kurš? Rīgā viņš vienā darba vietā. Viņš strādā Stradiņos, tad aizbrauc uz Austrumu vai uz kādu citu slimnīcu, un viņi viens otru tur, tā teikt, nosic. Liepājā, uz kurieni brauks? Uz kaimiņu slimnīcu, Saldus, Kuldīga, 100 km. Nu kā? Un šis jautājums nav atrisināts. Plus jau, protams, nav naudas virsstundu samaksājāt. Termiņš ir 1. janvāris. Varēja to jautājumu atrisināt? Varēja. Var atlikt to jautājumu? Nevar atlikt. Nu tā. Es godīgi sakot, es nesaprotu, kāpēc, ar kādu mērķi šis jautājums netiek risināts. Lai nesmuki aizietu, nu, ja tāds mērķis, tad jā.